un vispār esam pamēģinājuši kaut ko pilnīgi jaunu, un pēc īpaša Elvija lūguma esam pievienojuši šim video subtitrus angļu valodā. Tā kā, ja gadījumā ar angļu valodu esi uz tu, droši slēdz iekšā subtitrus un pačako, kas nu mums ir sanācis. Nu ko, draugi mīļie, ir jauna diena un jauni piedzīvojumi, un jūs neticēsiet, kas sekos pēc šī video. Nu, kā jūs redzējāt, Dodžam izgāja beidzot certifikācija. Nu, tie, kas man seko, beidzot redzēja, kad izgāja beidzot Dodžam certifikācija. Līdz ar to nekas jau nav mainījies. Joprojām tur ir 5-7 benzīna motors, kurš teiks, ka ir diezgan ēdelīgs. Un tā kā Circle K mums nav pieteicies vēl uz maģisko degvielas karti, tā kā jāizdomā kaut kāds risinājums, kā viņu pabarot. Un ko mēs darīsim? Šodien mēs brauksim uz Rīgu. Nu, bišķi tā teikt, pabraukāsim pa Rīgu un rītdien lidosim prom uz Skotiju meklēt zeltu. Jā, īstu zeltu. Nu, principā ir tā, ka man ir baigi foršais čoms vārdā Elvijs, kurš dzīvo un strādā Skotijā, un viņš ir bišķiņā aizrāvies ar zelta meklēšanu. Teikšu, ka ir baigi, viņam tur pagaidām nesokās, bet viņš ir tikko iepircis ļoti daudz jaunu inventāru. Jābrauc viņam palīdzēt atrast to zeltu. Nu tā, lai Dodžīt var pabarot. Tā kā lidoju mājās, bišķiņ tā teikt, jāsakopjās, jāpārģēbjās un lidojam uz Rīgu, un tad jau tālāk lidojam uz Skotiju. Davai pagaidām. Paliec pie ekrāna. Būs jautri. Kā jums liekas? Mēs atradīsim zeltu? Man nav ne jausmas, bet Elvijs katrā ziņā ir ļoti optimistiski noskaņots. Nu ko, esmu veiksmīgi beidzot sapakojies, nomazgājies, tīrs svaigs, sakraus somiņas, kuras iespējams jūs tumsā neredzat, bet viss šķiļam un braucam uz Rīgu. Šodien, tā teikt, šovakar bišķi pavizināsimies par Rīgu pirms lielā zelta meklējumiem. Nu viss, močīsim pēc prieka sulas un braucam. Nu viss, pēdējo reizi pa naudu ieliesim degvielu, atbrauksim apakaļ, tad jau varēsim maksāt zeltā, bet šoreiz vēl pa skaidru citi. Nu, pabarosim mežoni, un tā jau varēsim močīt beidzot uz to lielu pilsētu. Paldies! Jep! Kā vienmēr esam visi sapirkušies un beidzot gatavi močīt. Nu, šo ārkārtīgi svarīgo momentu jūs neredzējāt, bet jā. Esmu iebraucis beidzot Rīgā, viss ļoti veiksmīgi, tā kā kaut kur jāpačilo apkārt. Un jā, tā teikt, bišķiņa Rīgas dzīve jāpabauda. Nu labrīt! Es tev aizmirsu vakar mašīnā. Galīgi aizmirsu, ka es braucu kopā ar tevīm. Tā kā jā, vakar parolēju bišķiņu pa Rīgu, iečakojos viesnīcā. Nu jau paiet brokstiņas bez tevīm. Viss, tagad pakosimies un brauksim uz lidostu. Nu, vakar tas izstījās tieši tāpat, tikai tad jau bija tumšs. Un es pēdējā brīdī vispār dabūju numuriņu, tā kā baigi cieši sagāja. Nu, labrīt. Labrīt, Dodži. Viss. Rītigais ir jāelpots un varam pakoties un močīt uz lidostu.
Šeit ir īstā vieta lifta mūzikai. Sākumā mēs lidojam vispār uz Londonu, nevis pat taisno uz Skotiju. Satiksim Elviju un tad jau tālāk kopā no Londonas uz Skotiju rulēsim. Jā. Kaut kur bišķi pa žemu nošāva. Paldies! Nu, bišķiņi esam trāpījuši arī, tā teikt, Rīgas rīta satiksmē. Cerams, ka neko nenokavēsim. Tikuši cauri sūrajiem rīta sastrēgumiem un viss esam praktiski gandrīz jau lidostā. Gatavs? Jūs esat gatavs abas divas? Nē. Sameklēsim kaut kādu parkingu, kur šito mežu var noglabāt. Un viss jāceļas gaisā. Beidzot atvaļinājums. Beidzot. Nu, beidzot būsim atraduši stāvvietu. Un varam doties. Viss drošības kontrolē esam veiksmīgi tikuši cauri. Un visiem datoriem un elektroniku un viss varam močīt uz vārtiem un uz izlidošanas vietu. Ka drošības jostas aizstrādātas, galdiņi aizvērti, roku atbalsti nolaista un logu žalūzijas ir pilnībā atvērtas. Viss, veiksmīgi esam nolaidušies. Laiks gan mūs baigi nesagaida pozitīvas, diezgan spēcīgas lietas, bet nu, tā ir. Nu, čau! Golddigger! Čau! Tu izcies tikpat neglīts, cik vakardienas TikTokā nekas nav mainījies. Nopietni! Elvī, pasveicini savus sekotājus. Čau, Eči! Tas ir viņš. Vainīgais. Nu ko, principā tagad mēs bīdamies uz mašīnu, un tagad no Londonas mēs rulēsim tālāk ar mašīnu līdz Skotijai. Principā Elvijas saka, mums ir jārulē cik stundas? 8. Nu, būs bišķiņ ko parulēt. Elvijas ceru, ka tu man arī iedos pagāzēt bišķi. Varam. Ar stūru otrā pusē. Kāds laiciņš mums pagājis, kameras neesmu sēdējis bardačokā un vadījis mašīnu, bet nu, gan jau, ka sajies. Es jau domāju, nu točin varēja mierīgi būt. Es droši vien, es nezinu. Garoči, mums ir mazā bultiņa piešķirt. Viss, rulējam.
Jau nu ko šķiļam un mizājam. Kāpēc? Nesatraucies? Alvi, nesatraucies. Jā, es ceru, ka vispār mēs zeltu atradīsim, jo es skatos, tu baigi cīnies, bet mēs esam tuvu, man liekas, ne? Kur mēs esam tuvu zeltam? Jā, es ceru. Tikai tāpēc es atbraucu. Jo principā jau varbūt Elvijas nezinu, bet es esmu atbraucis pēc zelta tikai tāpēc, lai Dodžam ieliet degvielu. Tā kā principā mums ir jāatrod zelts. Citādi mēs baigos. Es esmu noorganizējis īstās zelta traktojas mums pasākumu. Laika. Visi mēs rolējam tālāk, ja ir kaut kas arī apēst, atrast un skatīties. Nu kaut kā tā. Nē, Talvī, tu esi gatavs rītdienas skalojumam? Es esmu. Tu esi gatavs? Nu, es esmu. Tik lēt, ne? Bet, jā, tā nu mēs te prātīgi rulējam. Vēl ir 288 jūdzes līdz galamērķim. Tā teikt, ir ko vēl bišķiņi pabraukt, bet, nu, kaut kā jau tās zelts ir jāizskalo viegli. Pats jau viņš nenāks pie mums pakaļ. Paņemsim mazo kafijas pauzīti Starbucksā, tā kā, un rulēsim tālāk. Jau kā jūties? Neesi sagurs jau? Tu uzlūkšu taucā, kur īstos nebūs davai. Nu, smēr, ka tev piestāv. Labais! Nu ko, prātīgi turpinam iet uz mērķi. Braucam jau kaut kādas 4 laikam stundas, varbūt bišķi vairāk. Nu, līdz gala mērķim mums ir palikuši 44 jūdzes. Tā kā rulējam. Nesen iebraucām, tā teikt, Skotijas pusē. Mācam tālāk. Kād jūties, Elvija? Bišķi nogurs, daudzas nostūrēs, bet ir labi. Labi, beidz sūdzēties. Kā tev, Kristīne, ir? Labiņi. Labiņi, jaukiņi. Nu ko? Rulējam tālāk. Nu, principā prātīgi jau tumojamies prāmim. Pēc, principā, 4,7 jūdzēm. Šiten kāpsim uz prāmīt virsū. Un tad tālāk jau no prāmjā rulējam uz pussalu. Virsū uz prāmi. Ir mūsu kārta. Ko, ja bišķiņ kājas izlocīt? Ne, nu skaisti, teikt, skaisti. Ūdenītim būsim tikuši. Tagad vēl pēdējais mazais posmiņš līdz galvenai lokācijai, un tad jau rītā visticamāk tiksimies kaut kādā zelta ādarē. Jā, un viss, beidzot esam atbraukuši uz mūsu spotiņu, un mūs jau īstenībā gaida sūtījums, un Elvis ir ritīgi satraucies. Elvi, kas mums ir atnācis? Gold Saks! Gold Saks!
Kaut kāda redelīja. Nost! Tas ir bišķi labāks, kā es pats uztaisīju mājās. Nu, kaut kāda kūka cepamā forma, man liekas. Tāds apisiens īstenībā. Tu cerēji, ka viņi ir lielāka, ne? Nē, zināju izmērus, bet nu tāpat. Nebūs. Nu būs, rezultāts būs, zelts būs, mēs dabūsim, bet ne kilogramiem ar šito aparātu. Es iedomājos, man nāks kaut kas tāds bišķi industriālāks, kas varētu dienā vismaz unci un vairāk, bet nu šitas izstāsts uz gramiņiem 2-3 dienā varētu dabūt vairāk. Labi. Kaut ko jau sagrabināsim. Good morning, Rolands! Jau nu ko, pirms mēs braucam kaut ko rakt, man liekas, sākumā ir ritīgi labi jāpēta, tāpēc bišķi uzšķinīsim saļanku, tā lai ir jauds ritīgi un tad jau mauksim skalot to smilti. Un ko, Elvi, esi gatavs zelta zupai? Elvis vēl tik sakautējies, viņš jau baidās no kameras. Jā, pirmā diena tiešām esmu sakautējies, satraucies. Tā mans nazas griež. Kaut kā tā. Griež. Bet jā, Elvis uzticēja savu Gold Hunter nazi ar karbona asmeni. Filmē tā, it kā tev patīk tas, ko tu dari. Paņem tuvāk pievilkt, bet smeļās zupiņu iekšā tā. Elektrības ar rokstības. Nē, es saku, šito man neuztici, tas ir gadi garām, mums neizdosies kopā gadīt mākslu. Un visi zupiņi esam uzēduši, pakojamies, rūlējam pēc zelta. Gatavs? Viss, iedam man kaut ko. Šo skalējumā vannīt. Es taču tam uztaisīju sāķītu viekanā Somā, ka braucam mazo mocīti, ka viņš karājās. Ok. Darbiņš jāmīl!
te jābūt? Es domāju, ka šitā ir īstā vieta, kur ir zelts. Parādīsim visas līnijas, visas paternas un akmeņus un sūnas. Šeit ir jābūt tikai jāatrod. Ir tik daudz un liels foreles iekšā. Resnās? Tādas superīgās, tipa brūnās foreles, varavīksnes foreles. Foreles. O, tur ir labs. Tāds smuk krācīt. Baigi. Reku, tur tā vieta, kur var redzēt, kur ir mīkstais materiāls augšā visādās krāsās akmeņi. Un apakšā ir acīm redzams māls. Zelts zemāk, kur māla nebūs. Tāpēc mēs šodien arī patrenēsimies, ietestēsim pannas jauno kasti. Un tieši konkrēti paraksim ārā to slāni, kas ir pirms māla un cerēsim uz to labāko. Nu davai, ejam skaloties. Un sākam uzstādīsim kasti, noliksim pareizos leņķos, iedosim Rolim notestēt man foršo metāla detektoru. Tev šis ir, man liekas, baigi gatavojies. Šis ir, man liekas, ar brošūru iepazinies. Tā kā, ja gadījumā jūs vēl neesat piesakojuši Elvijam, tad atrodat TikTokā Elvijas Gold. Elvija, līdz cikiem šodien var nodot zeltu? Līdz cikiem vaļā ir Lombards? Mēs jau vakarā jau iesim jau nodot visu. Jā, mums tur ir pietiekam daudz ūdens. Man liekas, ka tā pirma man nekad tas nav tik labi izdevies un viss tā liekas profesionāli. Vienkārši pirma, liekas. Un tas ir jau dabas veidot skalojumā kaste, ko mēs pārbaudīsim un izlaidīsim cauri mūsu kastē. Nokalibrēsim, pielāgosim man aparātu esošajai videi. Tikai ļoti daudz minerāli. Viņš tāpat būs ļoti jūtīgs. Kur ir alumīnija kaste, viņš ļoti izteikti uzreiz trakos un pīkstēs. Šis ir variants, ka es vismaz, Karoči, armatūru visticamāk mēs tur neatradīsim, tāpēc, ja pīkstēs, tad mēs esam uz itīgās dzīsliņas. Tā viss ir zelts rūna. Jā, pīkst. Un tas ir tipa lielākais liecinieks, kad ir zelts blakus, jo tur ir daudz melnās smagās smilts. Tur ir zelts, jo, lai zelts veidotos, viņam ir vajadzīgs, viens no viņa minerāliem ir zelts rūna. Tas viss dodžīt tikai tevs dēļ. Cerams, ka atbraukšu apakaļ, varēšu ielikt pilnu bāka degvielu. Labais! Man liekas, mēs esam pie dzīsliņas. Šis mīkstais materiāls, kurš atdurās reku pret šito saucamo mālu, bet tas nav māls. Tāpēc viennozīmīgi, ka zelts par viņu zemāk nebūs nokritis. Sāksim uzreiz ar labāko vietu. Es domāju, ka šodienas treniņam mums materiāls būs pietiekami daudz. Vēl viņu sasijāsim bišķi smalkāk un mēģināsim man jauno kastu. Elvi, es tev palīdzēšu bišķiņ. Pagaid, tu man pados, es uzkāpšu augšā. Es tev augšā. Paldies tev par palīdzību. Es tev augšā pagaidīšu. Tad tev piestu? Pagaid. Iedomāt, šitā es tev palīdzēšu. Es tak braucu mājās! It was at this moment that he knew. He fucked up. Viss man ir zelta spairīts, es mizāju apakaļ uz mājām. Es biju labs, kad viņš noticēja, jo pie viņa arī palikās boču atslēga. Rols nekur tālu man spaini neaizskrēja, jo viņš saprat, ka viņš nesaprot, kā no tā dabūt zelta ārā. Es paņemšu tīrajā pēc tam. Es tikai viņam šito neteikšu. Tagad atdalīsim no materiāla visus lielos gabalus. Ar šo procesu... Izstās jau, ka šis ir kaut kāda bišķi skalojis jau. Es noskološu no akmeņiem zeltu. Tagad man viss labums ir palicies apakšā, viņš nekur neaizpeldēs. Bet te nekā vērtīgi nav. Šitā mums tagad nevajadzēs kādu laiku. Un reku ir mūsu koncentrāts. Droši noliejam ūdeni. Mēs gribam izmantot šodien kastīti, un mēs liksim viņai strādāt un izmantosim upes enerģiju
paši varēsim paēst maizītes, padzert koliņu paralēli un lēnām vienkārši krāmēsim iekšā. Un ja būs, tad mēs acīm redzam arī redzēsim spīdumiņu uz tā melnā materiāla. Man jau ar bišķiņu acis iespīdējās. Es pat bišķi noticēju, ka mēs kaut ko varētu arī atrast. Jā, tagad pēc skata izskatās, ka ļoti labi strādā. Bet pirms tam man nepatikās, ka vienā pusē pilnīgi nekas nekrājās. Protams, pirmā vieta, kur zelta varēs ieraudzīt, būs šeit. Ja es būšu nepareizi uzstādījis kastes, tad viņa aizskolas vēl tālāk. Ideja ir tāda pannai, ka viņa nav parasta, viņai šeit ir kaut kāda veida bloķētājs, rifls saucamais. Katrai pannai ir savādāk. Šī ir pirmā panna, ar ko atdalīsim pavisam lielos krikumus no zelta vai no melnajām smiltīm. Paņemam ūdeni, nebaidamies šļakstīt, jo tu agresīvāk darīsi, jo zeltam lielāka iespēja noiet dibenā. Ja tas būs metāls, viņš viennozīmīgi paliks man pannai dibenā. Mēs zinām, ka mums visi smagie materiāli jau ir apakšā, un mēs tagad ar ūdeni skalosim nost visu, kas ir liekas mūsu pannā. Ko uztaisīšu mazo updētiņu par procesu. Tieši kā ir mums laikam veicās pat diezgan labi. Mēs esam diezgan daudz materiālu pārstrādājuši, atraduši. Principā, es esmu ticis laikam pie galvenā koncentrāta un mēģinu saskatīt. Varbūt tomēr izdodās mums kādu zelta puteklīti atrast. Kaut kā kamerā to nevar redzēt, bet tur viss kaut kas spīd. Tagad tādas vibrācijas taistam zeltam visam ir jāsavācās kopā vienā konkrētā līnijā gar to bortiņu. Bet es jau šitā mēģināju iepriekš, man tas nesanāk. Tāpēc, droši vien, ka tas nav zelts, mēs te vienkārši esam bišķiņu zelta drudzi noķēruši, un mēs ieraudzījām ļoti daudz spīdīgas gabaliņas melnās smiltīs. Jau ko, principā ir tā, ka šodien metīsim mieru, mums ir mazais koncentrāts, aizbrauksim mājās, viņu bišķiņu nopētīsim sīkāk, iedīsim zupiņu un šodienai metīsim mieru un brauksim mājās. Pēdējā iespēja kaut ko atrast. Jau, man liekas, atrad kaut ko. Kvadrā atrad. Ko, draugi mīļie, ir jauns rīts. Pulkstens ir nedaudz pāri 6, principā 5 cēlāmies. Šobrīd pakojam mantiņas, dabujām jaunu lokāciju, kur tiešām varētu būt zelts, tā kā brauksim meklēt to īsto zelta dzīslu. Gatavs, Elvija? Protams, vēl gatavs. Visu nakti gatavojos. GPS tāns saka, mums ir 72 maili līdz mūsu galamērķim, tā kā očiem. Kā šitā filma sauc? Malka. Malka. Ceļa gals. Jā. Es centīšos viņu apdzīt, lai tas baļķis uz neienāk salā. Kas tev tu blakus ir? Un mums tagad blakus ir Skotijas lielākais saldūdens ezers, Loch Lomond. Tur ir rītīgi krūtas viesnīcas, riņķīgi kruīzes, kuģiboņi braukā, neskaitāmas saliņas, apdzīvotas privātas salas. Forša vieta. Jā. Ko tu mēs? Viss, mēs esam it kā atbraukuši uz lokāciju, kur kaut kam jābūt. Ņemsim savu lāpstiņu un iesim kaut ko bišķi parakt. Gatavs? Gatavs. Bet viņš pārsteigts par vietu. Neteikšu, kad ir labākā, ko es esmu redzējis, bet, cerams, ka ir, jo mums iedeva īstas datus un zeltam jābūt ar aksimts. Jā, jo īstenībā šeit kaut kur blakus kādreiz bijušas īstas zelta raktuvas, kur tiešām lielos apjomos, tā kā raka zelta. Varbūt kaut ko viņi priekš mums arī atstājuši. Mums visiem ir tāda sajūta. Mums liekas, ka mēs ejam zaktēt kaimiņam ābolus. Es joprojām nevaru atprat to, ka mēs ejam rakt zeltu un īsta zelta. Principā mēs ejam kaut kādā privātā kempingā iekšā. Tā diezgan droši.
Principā šitā ir mūsu upīte, kur kaut ko vajadzētu būt. Paiesimies bišķi uz priekšu, nos no civilizācijas, klusībā kaut ko parubināsim bišķi. Nu teikšu, kā ir, galīgi neizskatās cerīgi. Man liekas, ka mums kempings ir jābūvē šeit. Davai. Rolis pat nevar sagaidīt, kad mēs uzbūvēsim kempingu, iedzersim kafiju. Viņš jau ir izdarts pirmo potholu. Un let's go! Skalosim ārā. Un jau būs zelts Rolim pirmajā bļodā. Apsveicami. Man liekas, šis jau ir. Ir jau lielais nugget. Ew, bet... Pasties, kāds cik stilīgs ir. Un šī upē visiem akmeņiem jābūt īpašiem, jo viņi ir bijuši saskarē ar zeltu. Un visi mēs esam sagaidījuši savu gidu. Viņam visādi tūlīši līdzā. Oh, you're like professional. I find some little rock. This is a gold spot in here. Yes, it could be. That's quartz. Okay. There's quite a lot of quartz in here. I don't bother with it, but I know a lad. I haven't seen him for about 2 years now, and he normally does up the finder site, and he was always finding quartz. There's little specks of gold. Okay. It's cool. See it? So that's what the gold looks like. Mēs tagad zinām, ko mēs meklējam. You see how it's all working and the back panning? All your light materials will come down. There's a little bit come down there. Yeah. And the gold stays there. And the gold stays there. Nice. Oh, real gold! Oh, tā izskatās īsts zelts. When you tap it like that, you'll walk the gold to the back of the pan. And the gold stays. But it's too heavy. It's really heavy. How I read, it's 9 times heavier than water and 4 19. times... 19? 19? Heavier than water. 19 and 4 times heavier than this rock what is in here. Cool. Un tas, draugi mīļie, ir īsts zelts, ko mēs meklējam. Yes, I have in the... I will bring. Nice. How much is weight? Oh, no. Weight? Oh, very... 0.0000 No, it'll be about 0.05. Okay. Yeah, about 1/20 of a gram. Okay. So that's what the gold looks like. Nice. Now we finally see it, how it's look like. Excellent. And this is about 14-15 carat in here. Okay. Elvis ir tik satraucies. Ej, tur nost! Man pat ir viss, ko viņš prasīja. Jā. You hold that, like that. Okay. You get the gold out. The gold will stick to anything. It'll Okay. stick to your fingers, stick to anything. So what you do is, you touch the gold. Now stick to your finger. But once it touches the water, it will drop down. Shh, don't tell me any secrets. Rolim, protams, nav miera, viss cīgs zobos. Davai, zelta! Jā, nebija laika nopīpēt. Un mūsu gids aizgāja uz māju. Viņš šeit pat dzīvo. Viņš jau šeit dzīvo veselu gadu. Viņš to dara profesionāli. Viņš mums iedeva visus savus instrumentus. Pats tagad aizgāja, es nezinu, ko darīt. Viņš vēlāk atgriezīsies un pārbaudīs rezultātu. Tagad ir tā, ka viņš mums māca, kā tos bedropus tur vairāk atpazīt. Viņš ir uztaisījis tādu speciālu tūlu, saucamo binokli. Loveris ar stikla apakšu. Strādā kā snurkulējumā maska. Tagad viņš Rolim saka, kur sūkt un Rolis tik pumpē. Jo, ja bišķi izskaloti smiltiņi. Jo, mums ir arī pilns pains ar zeltu, burtiski pilns. Un Rolis tur itīgi dziļi ierakās, un tepat varētu būt kaut kas lielāks par to, ko mēs jau iepriekš redzējām. Tas patiešām, kā Rolis man saka, netic visam, kas
rādās kamerās vai video. Šitam var ticēt. Bet šitam var ticēt, patiešām tas ir pa īstam. Šis ir īsts. Un es esmu Rolu redzējis, ka viņš ir tāds aitīgi aizņemts, bet es vienmēr redzēju, ka viņš ir aizņemts tikai gatavojot ēst tāds. Un tagad viņš meklējot celti ir stipri līdzīgi tāds sanarvuzējies. Nu viss, Rols ir pārņēmis manu stafeti. Viņš man iedeva kociņu rokā. Viņš teica, es jau vēl visu māku, man vairs tev nevajag. Viņš teica, ka šeit filmē, kā es rodu zeltu. Aiziet pirmā lāpstiņa. Pirmā man lāpstiņa. Okay. Šitā jaunā nodarbošanās Rolim pat ir pārcitus to viņu kāru spīpēšanu. Es pat gribētu uzpīpēt, jau domāju, ka ir laiks, bet Rolis ir tā aizrāvies, ka viņš ir aizmirsis vispār par kaut ko. Ne kafiju, ne pīpēt, neko nevajag, viņš pat nerunā. Darbiņš jāmīl, darbiņš jāmīl. Mums piebiedrojās vēl viens golda prospektētājs, un viņš mums tagad iemācīs, kā ātri un vienkārši pārbaudīt, ir vai nav zelta. Jo prospektētāja galvenā ideja ir zeltu nevis raktārā kvantumā, bet zeltu atrast, kas ir pats interesantākais. Un viņš mums tagad iemācīs, kā to darīt ātri, un iepriekšējā vakarā, kad pakoja manis, es baidījos ņemt līdzi mazu āmurīti vai kaut ko. Man likās, es nevaru tādiem lieliem dzelžiem pa upi ņemties. Bet reku viņām divi profesionāļi, un kādi viņiem ir instrumenti, laužņi, sūkņi, suņi, un ar visu to. Rolis tur tālumā vēl joprojām ņemās, viņam pat vairs neinteresēja ne kamera, nekas. Tiešām viņš dabūja to zelta drudzi nedaudz. Viņš ir tik aizrāvies tagad tā kā puišals. Tā jā, un te arī noticis tas, kad viņš ar lomiku palauza visas tās saucamās lūsu detaļas no akmens nost. Ar pumpi sasūks iekšā. Un ja tur būs uzreiz zelta, tad man bizīts ir rokā. Tātad viņš ir salacis visu, tad būs ātrais parādījiens, kā noķert zelta. Jā, un viss ir tieši kā es biju domājis un mēģināju jums parādīt kādreiz tiktakos vai kaut kur. To vajag darīt diezgan agresīvi. Nedomāt, ka tev rokās ir krūtis. Tas ir tikai materiāls no akmeņu augšas, no, tā teikt, klints spraudziņām. Nu, es redzu laikam, ka tur nav zelts iekšā. Viņš šoreiz pārliecinās. Nē, reku tomēr ir. Šis ir viens maziņš golda speks vai pat dusts, kā viņi saka, vai flakes. Nekas daudz, bet patīkam. Un Rolis vēl joprojām viņš tam atnāc. Viņš nenāks, kamēr tas spainis nebūs caurs un kamēr tā saucamā, kā viņi nosaukt, tūbiņa, mēģinīt būs pilna zelta. Nu jā, šī ir vieta, kuru es arī viņu apskatīties tādu atrastu, bet noteikti, ka ne tik padziļināti un ne ar tādiem lieliem instrumentiem, jo man likās, ka to nevar darīt nemazam, ka tas ir aizliegts, ka nevar bojāt to upi vai, jo redzot tik liels instruments un laužus, viennozīmīgi, ka viņš bojā. Bet viņam to jautājumu uzdodot, mums ir izskaidroja, ko drīkst bojāt un ko nedrīkst bojāt. Un Rolim ir sagatavot lielā panna pildu ar tik daudz zelta. O jā, es tikko vesels spanneli izskaloju caur aparātiņu, tā kā principā skatīsimies, kas te būs. Tas spainis, ko viņš tur skaloja, kamēr viņi man mācīja vispār, kas ir zelts. Un tiešām viņš bija tā aizrāvies, tās bija 7 minūtes klusējot. 7, es domāju, 20 viņš skaloja. 7 minūtes tas. Tā kā jā, skatīsimies, ko vēl būsim atraduši. Jā, 4-kājainais atbalstītājs. You tilt a bit more. Yeah, like a very, half very inch from slow the- like that, and you'll see the light stuff coming down, the light materials coming down. And then plenty of water. Try and get the gold to go into here. Yes. Okay. Now just very slow. There's no rush. Yes. Take the top layer off. Then make sure it's all down the bottom again. You keep doing that until it goes down and down and down.
best things that can happen today and in the last, I don't know, Yep, 3 months. yep, exactly. Tā, mums te iet. Rīdīgi labs, labi pieredzīti. Šito rīdīgi es skatījos. Man visu laiku mājās stāv fonā, principā Discovery, un tur nerad iet visādas Gold Rush raidījumi, tā kā vienmēr ir interesanti pastīties, kāds notiek. Nu, bieži vien tas nenotiek vienkārši tikai ar panniņu, bet tas notiek ar lielu inventāru, bet šis tik aizraujoši, ka vienkārši atnāca no upītes izcels zeltu. Tik labs. Bišķiņ atvilksim elpu, iedzers kafiju dzīvā dabā un turpināsim skalināt naudiņu. Nav daudz laiks dzert kafiju. Paldies, Roland. Bet kamēr kafiju vārījās, es neslinkoju. Es pieraku pilnu spaini ar materiālu un droši slīdās skalot ar kafijas krūzi. Pieniņš vairs nav svarīgs. Man arī rūkt kafiju garšo. Tagad garšos. So, what did you find? That was about 3 days worth. Nice. No Elvija, ko tu atradi? So, materiāli izskaloju, kafiju izdzēru. Pannā ir koncentrāts, un es jau redzu pirmos zelta gabaliņus, pat baigi neko neskalojot. Jep. Bet ir. Nu, ko mazais apdētiņš, tikko izskaloja vēl viens spainīt, tā teikt, un ar koncentrātu. Un redzam, kā zeltiņš šupojas ūdnītī. Cerams, ka GoPro no šitā nenobeigsies, bet jā, tur ūdnītī ir zeltiņš. Nu, mums ir mazais perekurs, teikšu kā ir. Esam diezgan slapji, diezgan spēcīgi līst, bet tā teikt, īsti zelta meklētāji nesēž jau mājās vienkārši siltumņā. Mēs turpinām te rakt. Un vispār šito pulverīti es vedīšu mājās. Tur ir viss koncentrētākais koncentrāts visādiem zelta fleikiem. Tā kā, jā, vedīsim mājās un tādā mierīgākā noskaņā un prātīgāk paskalināsim un izvilksim ārā fleikus. Bet īstenībā man ir baigā ideja. Varbūt, ka mēs šito koncentrātu varam sapildīt mazās burciņās, nu ar maziem zelta gabaliņiem iekšā. Pārdosim internetu veikliņā. Tā kā jā, var droši iečakot shop.rollsworkshop.lv. Varbūt, kad tur jau būsim ielikuši mazās suvenīru burciņas no Skotijas ar zeltu. Vāca visādu informāciju. Džeks arī skatās ūdens krāsas, un pēc ūdens krāsas viņš līdz ar to saprot, ka tiek skalot ārā grāvji. Un šeit atkal varēs pēc tam atrast zeltu. Vispār līmeņš šeit ir parasti daudz augstāks. Tā kā līdz ar to mēs tiekam smuki pie paša gruntītes skalot visu to pasākumu. Sensejs nāk ar savu kastu, ir parādījis puišņiem, kā īsti vīri skalos zeltu, kurā kastē. These are the ones I make. Nu ko, tūlīt metam arī mieriņā, pakojam visas mantiņas un braucam, tā kā pateiksim milzīgi paldies mūsu gidam. So I will say very big thank you. You're welcome. For your opinion and everything, and for Nice, all yeah. the information that you give us. It's very excited, and He's a professional now, yeah, you know. going home like professionals. labi Visi esam beidzot mašīnītē, sasildīsimies un rulēsim pēc kādas siltas kafijas krūzes. Nu kā jūties, Elī? Afigena. Es jau vakar naktī ar Rolu runāju, es teicu, ja mēs arī šodien atradīsim zeltu, tas nebūs tas, jo mēs viņu nebūsim atraduši, ja mums kāds cits palīdzēs. Labi, bija tā, ka mums palīdzēja, un tas nebija mūsu zelts. Nu, Bet mēs bijām blakus, mēs bijām 5 metrus attālumā, kur vajadzēja. Jā. Un es īstenībā atradu, es savu zelta akmenīti atradu. jā, īstenībā Rolis pats atrada savu pirmo Jā. zeltu, ja godīgi viņš atrada, un viņš pat ir iekšā tajā super baltajā akmenī. Es biju domājis, ka tas nebūs tik interesanti, jo tas zelts jau šeit ir, bet tomēr tas bija tikpat interesanti, kā atrast viņu pašam, un iedomājieties, kas notiks, kad es viņu atradīšu pats tai savā upē. Un tas čalīts ar teica, novēl to veiksmu atrast, un nekad nevienam nesaka, ka to izdara. Tā kā, super. Tā kā, nu, ļoti iespējams, ka mēs bišķiņi izpļāpājāmies un tajā upē, nu, ja sazīmēsiet lokāciju, tad, jā, iespējams, kad Elvijs tur raks ārā. Es bišķi nosauc, pat neko nevar īsti pateikt, tā kā. Šī tik liela un gaļīgi varavīgs, un es pirmo reizi redzu.
braucis joprojām priecājas par varavīgs. Viņa pilnīgākā pusaplī. Jā, nu viss, esam mājās. Pēdējo koncentrātu, tā teikt, izmazgāsim, pastīsimies, cik mēs kopā esam kaut ko dabūjuši pa visām šitām 3 stundām, kopš mēs tur ņēmāmies pa upi. Un šī vietā pilnībā apgāzās man tā teorija par melnajām smiltīm. Jo šeit melnās smilts ir tik mazas, ka, ja mēs tur būtu bijuši 2 tā roli, tikai mēs to vietu būtu pametuši. Jo es teiktu, ka šeit zelta nav, jo nav melnā smilta. Tā kā tā nav taisnība. Tā nav taisnība, ko saka YouTube. Žāvēsim mūsu koncentrātu. Vedīsim mājās. Jo lidostā nevar ievest šķidrumus ienest. Nu viss, mēs visu labumiņu esam izžāvējuši. Tagad liksim šito pasākumu maisiņā un vedīsim mājās. Un īstenībā pats labākais, ko es atradu, ir baltais akmens ar mazu zelta gabaliņu iekšā. Un tas ir tieši šis. Tas ir baltais akmenīts, un tur ir, nezinu vai kamerā to var redzēt, bet tur ir mazs zelta gabaliņš iekšā. Tas ir arī pats pirmais akmenīts, ko es atradu. Iekšā ar visu zeltu. Nereāli forši. Labs. Uztaisīšu kādreiz gredzentiņu. Nu, kādai. Kaut kā tā. Tā kā šito visu labumiņu liksim maisiņā un vedīsim mājās. Īstenībā mēs esam atraduši zeltu un mēs iesim nosvinēt ar paštaisīt bombaču šito visu. Jā, cik tur grami ir iekšā? TNT 2000. Bišķiņi izstās pēc kaut kādas rotaļlietas, bet cerams, ka labi uzies pa gaisu. Jop. Kroč, mums ir uzvars mēs spridzināsim. Mums ir profesionāli izveidota sprāgsviela. Šito reāli nedariet bērnu mājās, bet jā, svinēsim zelta atrašanas uzvaru. Iesprāut kaut kur iekšā. Teit, mēs tur viņam bācīsim. Bet tu teici ciets viss, nevar vietā. Nē, nu tur viņš iekstīs ūdenī. Tu gatavs? Nu nē. Un šeit mēs izdomājām darīt pilnīgas muļķības un nosvinēt zelta atrašanu, uztaisot paštaisītu raķeti. Kā mums tas sanāca, nu kaut kā šitā. Un jā. Un noteikti neatkārtojies bērni šito mājās. Nu es esmu gatavs, davai. Jā. Davai. Ew, tu. Tīzleņi. Davai. Šitas jau nesprāks. Tā vajadzēja būt tikai vulkāniņam. Uj! Jau tūlīt vismaz palika. Un muciņi iesitās līdz kurienai. Pīvas. Uztikā visas ūdaku. Vēl labs. Es neredzēju, es nobiju saistāju acis. Mums jāstās vienā kāds, es gatavu nofilmēt. Tā kā esam nosvinējuši arī zelta atrašanu ar solūdu. Jau, nu kā bija? Karsti! Nē, bet mēs gaidījām vulkāniņu, bet sanāca sprādziens, bet arī bija labi, man patīk. Viss, krausim zeltu apakaļ un brauksim uz mājām. Nu viss, Elvijs man vada apakaļ uz lidostu. Ko tu gribi pateikt šajā sakarā? Es priecājos, ka nav jāvada atpakaļ uz Londonu. Jā, tā kā šajā gadījumā, man liekas, mēs no kaut kāds Grīnoks lidoksim, vai ne? No Edinburgas. No Edinburgas. Nu okei, nu labi, kaitāji. Nu viss, tūlīt rulēsim virsū atkal uz prāmīti, brauksim no pussalas. Negaļā. Ev, jauniet.
Tur nav, tur nevar braukt un runāt vienlaicīgi. Nevar ar tevi braukt un runāt vienlaicīgi. Savādāk mēs varam pat aizbraukt nepareizo pusi. Un viss, esam principā lidostā un viss, lidojam uz māju pusi. Nu ko, Elvī, pa lielam viss, es metos iekšā ļopenē. Teikšu tev ritīgi milzīgi lielo paldies par pieredzi, par to, ka padalījies ar savu zelta dzīslu. Man liekas, pietiks atkal šitā salkanā runa, ne? Elvis, tālai lielais paldies un... Tiekamies Bankokā. Vispār, jā, turpin sekot līdz piedzīvojumiem un aizrausim varbūt uz Bankoku kaut kādus dimantiņus bišķi pameklēt. Viss, davai, čau! Lielais apskāviens. Nu viss, tad jau tiekamies. Davai, Roļa. Bankokā. Veiksmīgi lidojumu, čau! Davai, čau! Prieks, kopā būt. Neaizmirstot piesakot TikTokā, jā? Elvis Gold, viņš baigi cenšās, tā kā, davai piesakojiet lūdzu viņam. Like. Tā, teikšu, kā ir nereāli forši, tik forša pieredze, jaunas emocijas, forši atpūtos, tā kā daudz svaiga gaisa un īstenībā man laikam informācija Latvijā laikam ir sniegs, tā kā būs interesanti nolaisties ziemā. Nu viss, mēs veiksmīgi tikām cauri drošības kontrolē un īstenībā ir tā, ka principā gandrīz atņem smiltis un visu zeltu. Jo man Elvis kā dāvana iedeva lielu smuku akmeni, bet diemžēl viņi atņēma. Kā viņi teica, kas tu, ampuls esi? Kur tu līdz mašīnā kāps ar kilogramīgu akmeni, taču kādu nosist. Tā kā jā, nu pie reizes pačkoja vispārējo. Katrā ziņā diezgan veiksmīgi. Viss, tu kā kāpsim lidmašīnā un brauc uz māju pusi. Un jā, es biju vājuši, nopirku smaržņas, vēl tāds brīnums. Un kā ir parasti? Kaut kā tā. Nu ko, viss, beidzot esam ārā no lidostas. Un varbūt kādam šitas izstīsies, ka ir baigi samontēts, bet principā es izlidoju otrdienā. Šodien ir sestdiena, bet tad, kad lidoju projām, bija +10 grādi, bet atbrauc ar ziemu, -5 grādos. Nu, diezgan straujas klimata maiņas, bet viss. Jārolē uz mājām. Viss, kas man satrauc, tas ir Dodge vasaras riepas. Būs diezgan jautri. Un šitam galīgs nebija gatavs. Nu, kā ir, tā ir. Tā kā sākumā vispār mašīna jāatrod. Nu ko, draugs mīļais, es bišķi sailgojies. Pa lielam. Īstenībā mēs varam apsveikt arī Dodge, jo šis viņam pirmais sniedziņš. Nu kaut kā tā. Sorry, vecīt, diemžēl tik daudz mēs zeltu nesaskalojām. Tev priekš degvielas, bet nu, gan jau sajies. Izdomāsim kaut ko citu. Brauksim uz to Bankoku Dimons kasīt. Viss jāšķiļ un jāmizā uz Liepāju.